Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Matejs 5. Nodaļā. Jēzus sacīja: Jūs esat dzirdējuši, ka tēvu tēviem ir sacīts, nenogalini, un kas nogalina, tas nododams tiesai. Bet es jums saku, ik viens, kas uz savu brāli dusmojas, nododams tiesai. Ik viens, kas uz savu brāli saka nejēga, nododams sinedrijam. Bet kas uz savu brāli saka stulbais bezdievi, tas nododams elles ugunīs. Tādēļ, kad tu atnes savu upurdāvanu pie altāra, un tur atceries, ka tavam brālim ir kaut kas pret tevi, tad atstāji savu upurdāvanu altāra priekšā, ej un izlīksti vispirms ar savu brāli, un tad pienes savu upurdāvanu. Nevilcinies izlīkt ar savu pretinieku, kamēr ar viņu vēl esi ceļā, ka tavs pretinieks tevi nenodod tiesnesim un tiesnesis tiesas izpildītājam, un ka tas tevi neiemet cietumā. Patiesi es tev saku, tu no turienes neiziesi, pirms nenomaksāsi pēdējo kvadrantu. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā tu mūs esi pulcinājis kopā pie tava vārda. Mēs lūdzam, kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus iepratim taviem vārdiem, jo tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Kā mēs to zinām, Jēzus sacītās uzrunas dažkārt bija visnotaļ radikālas un klausītājus izaicinošas. Brīžiem šķita, ka viņš apšauba, kariķē, teju vai zaimo līdšinējo tautas garīgo pieredzi, cauri gadsimtiem nesto un uzturēto Dieva atklāsmi. Tā saucamajā kalnas prediķī tas ir īpaši jūtams. Kā jau mēs pamanījām, viens no bieži lietotiem Jēzus izteicieniem bija: Jūs esat dzirdējuši, bet es jums saku. Un tādā veidā šķietami noraidot, atsakoties no senajām tēvu tradīcijām. Tieši tā lielākā daļa klausītāju viņa sacīto arī uztvēra. Kādiem tas patika, kādiem, protams, nē. Taču pats Jēzus savu attieksmi un rīcību skaidroja šādi: Nedomājiet, ka es esmu nācis atmest bauslību vai praviešus. Es neesmu nācis tos atmest, bet piepildīt. Tātad viņš saredzēja, ka viņa mērķis nav izārdīt, izjaukt, iznīcināt Dieva doto atklāsmi, pierunāt cilvēkus no tās kaut kā atteikties. Nē, tieši otrādi. Viņš gribēja palīdzēt saviem klausītājiem ieraudzīt tās patieso dziļāko būtību. Viņš sacīja piepildīt. Parasti šis vārds piepildīt nozīmē izdarīt, īstenot. Taču šajā gadījumā nav runa par to, ka Jēzus būtu apņēmies īstenot visus Mozus bauslībā atrodamos likumus un priekšrakstus. Viņš patiesībā to nemaz nevarēja izdarīt, jo kādi no šiem likumiem attiecās uz sievietēm, kādi uz slimajiem, citi uz vergiem, vēl kādi uz noziedzniekiem un tā tālāk un tā joprojām. Jēzus gribēja piepildīt bauslību un praviešus tādā nozīmē, ka tiem uz papīra uzrakstītajiem vārdiem, tiem mutvārdos atkārtotajiem principiem, tos piepildīt ar jēgu un nozīmi,
aizpildīt tos tukšos robus un caurumus, kur cilvēkiem būtu visādas fantāzijas par to, ko tik visu šie vārdi varētu nozīmēt. Tieši to lielā mērā Jēzus tā saucamajā kalnas prediķī arī dara. Nu, lai mēs labāk saprastu, par ko ir stāsts, kā jau mēs to dzirdējām lasījumā no pults, sen, kad izredzētā tauta bija izgājusi no Ēģiptes verdzības un gatavojās ieiešanai apsolītajā zemē, Dievs caur Mūzu uzrunāja tautu un cita starpā viņiem sacīja, šodien es piesaucu par lieciniekiem pret jums debesis un zemi. Dzīvību un nāvi es esmu nolicis jūsu priekšā, svētību un lāstu. Izvēlies dzīvību, ka paliktu dzīvi, gan tu, gan tavi pēcnācēji. Nu tādi vareni, iespaidīgi vārdi, brīdinājums un apsolījums ar ļoti nopietnām sekām. Bet ko šie vārdi nozīmē? Kā tos saprast? Ko reālajā dzīvē nozīmē izvēlēties dzīvību? Kā tieši tam būtu jāizpaužas? Nu, viena no tādām visvienkāršākajām un šķietam visloģiskākajām atbildēm būtu izvēlēties dzīvību nozīmē nenogalināt. Taisnība. Kuram pret to būtu kādi iebildumi? Jūs esat dzirdējuši, ka tēvu tēviem ir sacīts, nenogalini, un kas nogalina, tas nododams tiesai. Taču Jēzus, kā mēs to dzirdam, pie tā neapstājas. Viņš uzskata, ka ar to ir par maz. Otru nenogalināt ir pareizi, taču ne pietiekami. Jo cilvēku attiecības ir daudz plašākas, tās ir daudz dziļākas, tās ir daudz niansētākas. Tādēļ taisnība ir arī apustulim Pāvilam, kurš vēlāk Kristus pieredzes iespaidots un izmainīts, atļāvās galatiešiem atgādināt, cik lielu ietekmi uz mūsu dzīvi atstāja nesakārtotas, haotiskas, pretstāvis, pretrunu pilnas attiecības. Viņš rakstīja, ja jūs cits citam kožat un viens otru graužat, pielūkojiet, ka cits citu neapriet, nepievilieties. Dievs nekļūs par apsmieklu. Ko cilvēks sēj, to viņš arī pļaus, kas sēj savā miesā, tas no miesas pļaus postu. Pāvilam šajā ziņā bija rūkta personiska pieredze un nekādu ilūziju par iespējamu iznākumu. Viņš zināja, pie kā var novest tāda veida, naida un pretstāvis pilna dzīve. Tieši tādēļ viņš bija norūpējies arī par korintiešiem, kuriem viņš rakstīja, jūs vēl esat miesīgi. Kamēr jūsos ir naids un ķildes, vai tad nesat miesīgi un nedzīvojat kā miesīgi cilvēki? Lūk, es ceru, šis ļauj labāk saprast Jēzus sacīto. Jūs esat dzirdējuši, ka tēvu tēviem ir sacīts nenogalini, un kas nogalina, tas nododams tiesai. Bet es jums saku, ik viens, kas uz savu brāli dusmojas, nododams tiesai. Ik viens, kas uz savu brāli saka nejēga, nododams sinedrijam. Bet kas uz savu brāli saka stulbais bezdievi, tas nododams elles ugunī. Citiem vārdiem, nogalināšana lielākoties jau ir galējas un traģiskas sekas procesam, kas savstarpējās attiecībās iesākas pavisam, pavisam nemanāmi. Vispirms kaut kāda iemesla dēļ parādās vienkārši tāda negatīva attieksme.
dusmošanās, nepatika, ja tai ļauj briest un attīstīties, dusmošanās vienā brīdī var pārvērsties par apsaukāšanos. Turklāt neobligāti ārēju. Visiem dzirdam. Jo mēs jau zinām, lamāt visu un visus var arī iekšēji, klusiņām pie sevis. Bet lai otru apsaukātu, savukārt ir vajadzīgs kārtīgs attaisnojums. Un tas agri vai vēl noved pie apsūdzībām, ka mēs apsūdzam tos citus cilvēkus. Un visbiežāk jau visnotaļ nepamatoti. Pati nogalināšana beigās jau ir tikai tehnisks jautājums. Tāpat kā laulības pārkāpšana, tāpat kā zakšana, tāpat kā jebkuras citas destruktīvas nodarbes, tās vispirms jau tiek īstenotas galvā. Ar to Jēzus grib sacīt, ka bauslis nenogalina. Ir jāizprot ne tikai fiziskā, tehniskā nozīmē, bet ir jāapzinās arī visi tie neredzamie, garīgie un vienlaikus ļoti reālie un spēcīgie procesi, kas atklājas mūsu savstarpējās attiecībās. Tos nedrīkst ignorēt, viņš saka. Bet ko Jēzus piedāvā kā šī baušļa piepildījumu? Jā, nenogalināt otru ir labi un pareizi. Jā, vēl svarīgāk ir pamanīt to mirkli, kad attiecību vektors sāk rādīt pasliktināšanās virzienā. Tur dusmošanās, apsaukāšanās, apsūdzēšanas. Ar katru šādu brīdi sarkanajām lampiņām būtu jādeg aizvien spožāk, un tam iekšējam trauksmes zvanam būtu jāzvana un jāskana aizvien skaļāk. Bet ko darīt? Ko reāli, praktiski likt tā vietā? Kā mēs to dzirdējām, Jēzus kā vienīgo risinājumu piedāvā izlīgumu. Tas viņa skatījumā ir šī baušļa piepildījums. Izlīguma meklēšana, izlīguma piedāvāšana, izlīguma īstenošana ir vienīgais risinājums, kas spēj aizpildīt tos tukšos robus un caurumus un mazināt fantāzijas un aplamās interpretācijas par to, ko vien visu šis bauslis varētu nozīmēt vai nenozīmēt. Aizpildam, piepildam to, Jēzus saka, ar izlīgumu. Tad jautājumu vairs nebūs. Turklāt pamanīsim ļoti neparastu skatu punktu, kā Jēzus to iegriež, kā viņš aicina uz to paskatīties. Kā tu atnes savu upurdāvanu pie altāra, un tur atceries, ka tavam brālim ir kaut kas pret tevi, tad atstāji savu upurdāvanu altāra priekšā, ej un izlīksti vispirms ar savu brāli, un tad pienes savu upurdāvanu. Pamanīsim, Jēzus nerunā par situāciju, kurā es uz kādu esmu dusmīgs. Un tad vienā brīdī tu apzinos piepeši, un tad nu man jāiet, jāmeklē iespējas izskaidroties. Nē. Viņš runā par situāciju, kurā es piepeši atceros, ka kāds ir dusmīgs uz mani. Izlīguma iespējas būtu jāmeklē arī pat šādās situācijās. Ne tikai, ka es uz kādu dusmojos, bet es atceros, ka kāds ir dusmīgs uz mani. Ar to es saprotu, ka tikt galā ar savām destruktīvām emocijām, neļaut tām gāsties pār citu cilvēku dzīvēm, tā Jēzum ir pašsaprotama norma. Tas ir pašsaprotami. Savstarpējās attiecībās viņš saka, mēs esam aicināti uz kaut ko vairāk. Iespēju robežās palīdzēt citiem tikt galā ar viņu pārdzīvojumiem.
ja Pāvilam ir taisnība, ka visas bauslības kopējais piepildījums un gala mērķis ir mīlestība, un mīlestība tuvākajiem ļauna nedara, tad es ne tikai cenšos nedarīt pāri citiem, bet cenšos arī nekļūt par klupšanas akmeni citu cilvēku dzīvēs. Protams, te ir svarīgi nepazaudēt līdzsvaru. Man tādēļ nav jākļūst par izdabātāju un pielīdēju, kurš smagi nopūlis, lai tikai visiem būtu pa prātam, lai tikai visiem patiktu. Nē. Robeža izšķietami vienkārša. Ja es daru labu, ja es runāju patiesību un rīkojos taisnīgi, man nav par ko baidīties. Nav jābaidās savu rīcību paskaidrot, nav jābaidās lūgt piedošanu, ja kaut kas ir nogājis greizi, nav jābaidās meklēt izlīgumu. Bet saprotiet, problēma ir kaut kur vēl citur. Kaut kur tā ir daudz dziļāk un pamatīgāk. Jo redziet, ne jau, ka mēs nesaprastu Jēzus sacīto. Ne jau, ka mums būtu nesaprotama un neskaidra viņa argumentācija. Viss, ko viņš saka, ir pareizi. Nogalināt nevajag. Attiecībām ļaut pasliktināties nevajag, darīt citiem pāri nevajag, meklēt izlīgumu vajag, viss ir pareizi. Bet dažkārt, nereti, bieži vien, kaut kādu iemeslu dēļ, negribas darīt tā, kā Jēzus mudina. Nu, vienkārši negrib. Nu, tu visu saproti, bet nē. Jo tas ir grūti. Tas ir brīžiem nepatīkami. Un tas man atgādina jūdu rabīna un psihiatra Abrahama Tverska savulaik rakstīto, ka cilvēks pēc savas dabas vienmēr tiecas pretī mazākām ciešanām. Mēs instinktīvi dzīvē meklējam, kur būs mazākas ciešanas, kur man mazāk sāpēs. Jā, kaut kādu iemeslu dēļ, Jēzus piedāvātais ceļš mums brīžiem šķiet grūtāks un sāpīgāks, nekā palikšana tajā stāvoklī, kādā mēs tajā brīdī esam. Un tad mēs spītīgi turamies pie sava neprāta. Spītīgi turamies pie sava neprāta, jo mums liekas, ka tā ir vieglāk. Un ko Dievs? Neko. Pacietīgi gaida. Gluži kā atcerties tajā līdzībā par pazudušo dēlu. Gaida, kad jaunākajam dēlam pietrūks spēka uzturēt tās iedomas un tās ilūzijas par savu visspēcību, par savu pašpietiekamību. Gaida, kad jaunākais dēls beidzot atcerēsies tēva mājas un atcerēsies to mīlestību un labvēlību, ko tur varēja saņemt un baudīt. Un tad, kad dēls, nomocījies un pārguris, beidzot parādīsies pie apvāršņa, tēvs skries viņam pretī un apliecinās, ka nekad jau nekas nav mainījies. Tu aizvien esi mans mīļotais dēls, uz ko man ir labs prāts. Un tikai tad, kad mēs piedzīvosim to, šo sastapšanos, šo iekšējo lūzumu, šo iekšējo izjūtu. Tikai tad mēs neparastā kārtā sajutīsim, ka mīlēt, cienīt
uzticēties un ļauties Dievam un viens otram, tomēr ir mazākas ciešanas, nekā to nedarīt. Iet Kristus piedāvāto jaunās izpratnes ceļu ir vieglāk, nekā to neiet. Bet kur visā šajā ceļā esam mēs katrs? Nu, to droši vien zinām mēs tikai katrs pats par sevi. Āmen.